Mēs esam tagad savā brīvā zemē. Tā zeme ir mūsu, tā valsts ir mūsu, viņas nākotne ir mūsu. Ir tie, kas vēl ar vienu, ar šo faktu, nevar samierināties un nav samierinājušies. Ir tie, kas kā suņi karavānai uz priekšējot, smilks ceļmalā un ņurd aiz sava naida. Bet mums tas vienalga. Mums vienalga, vai Latvijas vārdam svieš dubļus virsu vai ne, mēs zinām, ka Latvijas godu un Latvijas lepnumu neviens nevar aptraipīt. Mums ir jāmīr.